Re, viss ēters ir te! Aicinājums parūpēties par savu veselību īpaši svarīgs pandēmijas laikā, kad cilvēki pastiprināti tomēr izvairās doties pie veselības aprūpes speciālistiem. Novembrī tradicionālajā vīriešu veselības mēnesī Latvijas urologa asociācija un šā gada vīriešu veselības mēneša vēstneši Latvijas 3x3 basketbola izlase aicina: esi savas veselības čempions. Šorīt uz sarunu mums pievienojas urologa asociācijas vadītājs Pēters Vaganovs. Labrīt. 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 Nu, kā tad ir? Vai vīrieši mūsu valstī ir savas veselības čempioni? Teiksim tā. Pēdējo gadu laikā mēs novērojam pozitīvas tendences. Nu, nevajadzētu visu laiku sūdzēties, ja, par mūsu ziemeļu vīriešiem, kuri nekad negrib nākt pie ārsta un tā tālāk un tā tālāk. Bet nu, savā ikdienas praksē es tomēr redzu, ka vīrieši pēdējo gadu laikā ir sākuši rūpēties ja, vairāk par savu veselību, vairāk ir sākuši domāt, nu, teiksim tā, modernāk ir sākuši domāt, ja, jo investēt savā veselībā un rūpēties par savu ilggadību, tas, man liekas, ir moderni. Nu, ko, tā ir laba ziņa. Bet, ja mēs runājam par uroloģiskajām slimībām, tad prostatas vēzis ir biežākā onkoloģiskā saslimšana. Vīriešu vidū, kāda ir dati par Latviju? Latvijā, jā, tas prostatas vēzis, tas ir, teiksim tā, čempions, jā, vīriešu onkoloģisko saslimšanu, starp vīriešu onkoloģiskajām saslimšanām. Katru gadu tiek atklāts vairāk nekā 1000 šo te slimību. Pēc statistikas mēs nekur īpaši neatšķiramies vidēji no Eiropas. Ja? Un globāli varētu teikt, nu, ka vidēji katrs desmitais vīrietis savu mūža garumā sastopās ar prostatas vēzi. Desmitā daļa vīriešu? Jā. Un 1000 gadījumu katru gadu, noteikti, nu, ja mēs statistiski esam līdzīgi kā cits Eiropas valsts, noteikti jādomā par to, kā tomēr apsteigt kaut kādā ziņā un lai nebūtu līdzīgāk. Kas ir tie iemesli, kādēļ mēs tad nevaram varbūt nu, šajā ziņā izrauties? Tas, ka mēs diagnosticējam pietiekami daudz, tas varbūt nav tik slikti. Slikti ir tas, ka joprojām mirst no prostatas vēža vīrieši. Ja? Citur pasaulē mēs novērojam, ja, ka mirstība stabilizējās vai pat samazinās. Ja? Un, diemžēl, joprojām ceturdaļa tiek atklāta novēloti. Ja? Tātad, nu, galvenais ir atgādināt vīriešiem, ja, tātad par to, ka jānāk ir pie ārsta, lai savlaicīgi diagnosticē. Noteikti būs daļa cilvēku, kas dzirdot jūsu vārdus, ka pie mums joprojām mirst no prostatas vēža, nopūtīsies un teiks, nu jā, pie mums jau ārstēšana nekāda. Ko jūs viņiem varat teikt? Gribētu teikt to, ka tieši prostatas vēža ārstēšanas jomā pēdējo gadu laikā ir ļoti, ļoti liels progress. Gan tātad diagnostika, mums ir ļoti daudz dažādas iespējas. Tāpat prostatas vēzis ir zaļajā koridorā iekšā, jā, kas ir tātad visi izmeklējumi. Speciālists ir pieejams 10 dienu laikā, 2 nedēļu laikā mēs varam noformēt diagnozi. Jā. Un tāpat tās gan instrumentālās metodes, jā, tātad radikālas ārstēšanas metodes, operatīvās tehnikas un tāpat arī medikamenti. Jā. Medikamenti ir pieejami, valsts kompensējumi, tai skaitā vairāk arī inovatīvu medikamenti. Ir kādi trūkumi tomēr sistēmā šobrīd? Jā, ir šādi tādi trūkumi, bet pie tiem trūks dažu medikamentu, nu kā jau visās jomās, ja, bet es neteikšu, ka prostatas audzējs ir tā sliktākā pozīcija, ja, un mums pēdējo gadu laikā ir izveidojusies ļoti laba sadarbība ar Nacionālo veselības dienestu, mēs strādājam praktiski, jā. Tātad problēma nevis ārstēšanā, bet drīzāk pēc iespējas ātrākā slimības atrašanā. Jā. Ja mēs ļoti savlaicīgi diagnosticējam šo te slimību, ja, jāatgādina, ka tā nav fatāla slimība. Ja, un tā tad dažos gadījumos ja, pat nav nepieciešama specifiska ārstēšana. Cilvēku var vienkārši novērot. Galvenais ir zināt.
Jā, jau šonedēļ katru pēcpusdienu 2 stundu garumā Latvijas iedzīvotāji var teiksim, vērot tiešais sarunas par vīriešu veselību gan Urologu asociācijas mājaslapā, gan arī Austrums slimnīcas mājaslapā. Noslēdzot mūsu sarunu, varbūt kas būtu tā panākumu atslēga, lai mēs tomēr varētu teikt, ka urologiskā saslimšanas mūsu valstī mazinās un tā kopējā situācija arī mūsu valstī uzlabojas? Tas, ar ko mēs nodarbojamies katru gadu, novembrī, atgādinam, jā, tā tad līdzīgi kā mašīnai tehniskā apkope, jā, tā tad tā būtu, jā, tā tad sabiedrības un arī, teiksim, kolēģu informēšana, jā, atgādināšana. Es domāju, tas ir ļoti svarīgi. Pavisam īsti trīs daktera padomi Latvijas vīriešiem. Ko darīt savas veselības labā? Tad praktiski pavisam. Praktiski. Ļoti vienkārši. Sasniedzot 45 gadu vecumu, kā āmen baznīcā, jāaiziet ir pie urologa. Viens. Vienu reizi, viena vizīte. Vai vismaz līdz ģimenes ārstam. Otrs, gribētos apgāst mītus, ja, ka tas ir kaut kas pazemojošs vai vēl kaut kas, tas ir vienkārši ārsta apmeklējums un neviens jums pāri nedarīs. Ja. Un trešais, ja, man liekas, ka šī te vizīte 45 gadu vecumā ja, ir ļoti patīkami ja, atnākt un uzzināt, ka tev viss ir kārtībā. Ja.